Runājot par pašu daksteņu profilu, Baleksim tas segums ļoti perfekts. Visas tās matricas, ko viņš tancēja, viņš ļoti perfekti saiet kopā. Teiksim, ja uzturam to metāla daksteņu kā māla daksteņu imitāciju, tad tā ideja zūd tajā mirklī, kad mēs varam saskatīt šūvis. Ja mēs gribam tur imitēt daksteņu, tad tā ideja vienkārši pazūd, ja es redzu tās slīs. Varbūt cilvēkam no malas tas šķiet nebūtiski, bet man kā cilvēkam, kas ar to nodarbojas ikdienā, Man šķiet būtiski. To varētu salīdzināt ar tapetēm, kas ir uzlīmētas istabā. Un, ja mēs redzam visas šīs te slējas, tad diez vai saimnieks būs apmierināts ar rezultātu. Ar baleks metālu ir tā, kad tu saliec un ir. Drošs jumts tavai mājai – baleks!